Jā, šodien būs tā ļoti nopietna tēma. Protams, kā jau kuru reizi jāsaka, kad ticības dzīvē nav tādas nenopietnas tēmas. Jo tomēr šie ceļi ir augsti mūžīgas. Mūžīgi, jā. Nu, vai mūžīgās debesis prieks laimi, vai mūžīgā pozīšā. Un šodien pieskaršos tādai tēmai, kas arī ir kļūst, tāds var teikt, dažam no ticīgiem, tas ir kā kļūst kā par rituālu, savā veidā par rituālu, jā, vai par tādu maģisku lietu. Jā, un tas ir par svēto vakarēdienu. Un es pieminēšu arī tāds dažs piemērs, jā. Un balstīšos to uz garīgo tēvu pieredzi, ko viņi teikuši, jo mums ir jāņem vairāk, ko ir teikuši garīgo tēvu. Jo tas Bībelē arī tā raksta, ka viņiem iet piemēri no tēviem, jo kāpēc būtu, varbūt kāds teiks, nu, es varbūt pats to varētu kaut kā izspriest, tāpēc, ka viņiem, saprotiet, kur ir tā būtība, ka viņi šo savu prātu, šo sirdi ļoti attīrījuši no šīm iekārēm. Tāpēc arī viņi varēja pareizi to izprast, tāpēc, ka svētais gars, nu, šī svētā gara žēlstība, jā. Viņus bija ļoti daudz, kas viņiem palīdzēja izprast šos rakstus, jo nevar vienkārši ticīgais nu, kaut kā divi pats uz savu roku lasīt Bībeli. Protams, Bībeli jālas, bet viņi ir pareizi jāsaprot. Un tāpēc es ieteiktu arī visiem, kas lasa Bībeli, lasīt to ar garīgo tēvu skaidrojumu. Un kas gribēs, tas atradīs, jā. Kas meklē, tas atrod, jā. Un kuram būs interesi, jā, viņi atradīs to, un tā kā viss mūsdienās pieejams, un tā tad par svēto vakarēdienu arī 1. Korintiešiem 11.28.30, tur ir teikts tā, bet lai cilvēks pats sev pārbaudu, kā lai viņš ēd no šīs maizes un dzer no šī biķē, jo kas ēd un dzer, tas ēd un dzer sev pašam par sodu, ja viņš neizšķir tā kunga miesu. Tādēļ jūs starpā ir daudz vāju un neveselu, un diezgan daudz ir mirušu. Un šajā 29. mantā, tur precīzāks tulkojums būtu, nu, citā tulkojumā, jā. Konkrēti Krieva tulkojumā, tur ir tā, ka jo, kas ēd un dzer necienīgi, šo svēto vakarēdienu, tas ēd un dzer par nosodījumu sev. Un tev zinu būtu jāsaka tas, ka svētais vakarēdienas, kad mēs pieņemam svētu vakarēdienu, tas ir kā, mēs tā kā sevi, nu var teikt, uzņemam Kristus miesu un Kristus asins. Un varbūt kādam tas liksies kā parasts maizes gabaliņš vai kaut kādu suliņa vīno, bet nē, tas tā nav. Un arī no šo garīgo tēvu pieredzes, nu, viņi pret to izturējās ļoti nopietni. Tālāk tad es jums paskaidrošu, kāpēc viņi izturējās nopietni. Nu, viens no tādiem iemesliem ir, kad viņi piegāja šiem svētām vakarēdām, un arī tas, ko viņi mūs mūtina, un vispār ticīgam cilvēkam, kad svētām vakarēdām pieiet ar ļoti lielu dievbijību, neatiekties par to paviešu. Arī šeit jautājums ir tava attieksme, jo kā tu tam pieeji, jā, vai teiksim, kāds tev to ir pateicis, vienkārši, ka tāpēc, ka tas ir tā jādara, nu es teiktu, ka nē, ka nebūtu vienkārši tā, nu, grib, tā, nu, bezatbildīgi izturēties par tādu lietu, nemazām arī nezinot, kas tas ir svētais vakarēdienis, ko tas nozīmē. Un svētais vakarēdienis ir viena no tām lietām, kas vainu ticīgo var padarīt labāku, un ir otrā galība, arī var padarīt sliktāk. Un tad garīgiem tēviem bija tādi pieci nosacījumi, piecas kategorija cilvēku, kuri viņi, var teikt, viņi iesaka, jā, nu, kuriem nevajadzētu, nu, es teikšu, jā, ka nu nevajadzētu tiešām pieņemt šo svēto vakarēdienu, un tad pirmā kategorija cilvēku, tad tie ir neticīgi cilvēki, kas nav nolēmuši savu dzīvi veltīt Kristu, nekādā gadījumā, nē.
Jo tāpēc, ka viņi nav ieaicinājuši Jēzus savā sirdī un viņi nav uzsākuši šo ticības ceļu šādai kategorijai cilvēkai pilnīgi. Kategorija skaidrs. Nākamā kategorija cilvēki, jā, tātad tie būs ļoti, ļoti demonizēti saistīti cilvēki. Un šeit tas būtu jāsaprot tā, kas dzīvo ļoti lielos nāves grēkos. Jā, tad, nu, varbūt tādam piemēram, tāds rupjākais piemērs būtu laikam, kādreiz bija tāda filma, man liekas, 70. Gados filma, viņa arī uz patiesiem notikumiem, no jums interesi, jūs varat pastīties, saucās Eksorcists, kur ir reāls gadījums, ka kāda meitene, viņa bija ļoti dēmona apsēsta, un viņiem, protams, tas arī gāja pakāpeniski, un tas mācītājs, nu, tur bija arī par to mācītāju, ka, kurš viņai dzina tos dēmonus ārā, un viņa bija tas piemērs, ka viņa bija ļoti saistīta, ka, nu, ir arī piemēri, YouTube var pastīties, un, nu, ir pietiekami daudz informācijas, šī meitene, šeit viņa bija no Vācijas. Es varu kļūdīties, ka viņas pat balss reāli izmainījās, kad viņa runāja ar šo te mācītāju, tad viņa, nu, tādā rupja, agresīvā, un tu gultas vidi sāk kustēties, un viss tur drebēja un trīcēja, un bija tās skaņas, tāds dzīvnieces, šādiem cilvēkiem arī kategorijas, šie beļīgie tēvi, viņi iesaka, nepieņem vakarēdī. Tālāk, nākamā kategorija būtu, teiksim, tādi cilvēki, ticīgie, kas ir nolēmis, viņš tā kā sakot Jēzum, bet kas, viņam ir kaut kādi paši pamati, paši iesāku pamati, bet viņš vēl nav pieņēmis šīs kristības, nu, teiksim, tās būtu ūdens kristības, jo ar ūdens kristības būtu nopietnu lietu. Nu, tas arī tā kā zīmoks, kas tā kā, nu, norāda, nu, tas ir apliecinājums gada pasaulē, ja, par sekošanu Jēzu, un arī ar šīm ūdens kristībām ir arī ieteikt, nesteikties. Tātad ir šādi cilvēki, un tad ir ceturtā kategorija būtu tātad tādi, kas ir sagrēkojuši, ja? Viņi ir sagrēkojuši, un teiksim, tas būs kaut kāds nāves grēks, bet pēc tam ir jāpaiet kādam laikam, lai pienest atgriešanās augus. Un arī tas, kas ir Dievs, uz ko mums mudina, kad ir jāmest atgriešanās augi. Tāpēc arī sludināja Jānis Kristītājs teica, nesiet pienācīgas atgriešanās augus, ja? Jā, atgriezieties no grēkiem, ja? Ja tas cilvēks, iedomājieties, tenī dienā, pirms vakarēdienu, viņš, nu, tieši vai kaut kur izdēja kaut kādu nāvi grēku, jā. Nu, es nezinu, kas tas būtu, kaut kāda netiklība, vai alkohols, vai kaut kas tiešām ļoti, ļoti tāds rupš. Un tagad viņš ies ar šādu te stāvokli, pieņem svēto vakarēdienu. Viņam tas var pārvērsties tiešām traģētijā, jo tāpēc, ka, nu, tā ir ļoti nopietna lieta, arī ko šie garīgie tēvi par to brīdināja. Nu, un piektā kategorija ir ticīgie, kurš iet šo ticības ceļu, bet kuram ir pavirša ticības dzīve. Un šeit lielāko uzsvaru es teikšu cīņu, nu, teiksim, jā, tieši šim punktam. Kāpēc? Tāpēc, ka Dievs mūs vadina uz iekšējo dzīvi. Viņš mūs vadina uz iekšējo dzīvi. Nu, tas nozīmē cīņa pret iekārēm, cīņa pret grēku. Jā. Un tipisks piemērs ir Bībeles, ir arī Jūda Iskariots. Un kāds varbūt teiks, kā tas varēja notikt, kad Jūdam Iskariotam iegāja iekšā Sātans, pieņemot svēto vakarēdienu? Nu, ja mēs paskatīsimies tā Bībelē, tur nav teikts, kā, ar kādām iekārēm viņam bija, nu, teiksim, ar kādām šīm te iekārēm, kurām viņš neslimoja, kuriem nebija problēmas. Iespējams, viņam nebija problēmas ar vēdera verdzību, ja viņš prāta to miesu pielikt pie vietas, ar netiklību, ja, vai viņš tur nefantazēja, vai ar dusmām viņam nebija problēmas, ja tur
vai ar bēdām, vai viņš nomāktībā nebija, bet viņam bija atstāta viena iekāra, un tā bija mankārība, ar kuru, nu, kā jūs redzat, pēc rakstiem viņš necīnījās, nu, viņš to mīlēja. Un tieši šī rakstvieta arī ir pamudinājums visiem tiem, kas saka, ka Kristi visu izdarīs, un nu, ka viņš ir manī, viņš man tagad vadīs, jā. Mēs iztēlojamies kaut kādu ķēru, jā, vai ka viņš man vadīs. Un šeit jūs redzat piemēru, cik nopietni, kas notika, jā, kad jūdi piegāja pie šī pokarēdienu, viņā ienāca Sātans. Viņam tas kļūt par nosodījumu, un tiešām nav tur nekur teikts, jo mēs tiešām nezinām, bet varbūt tiešām tikai ar vienu iekāru pietika, kuru tika atstāta novārtā. Un viņam tas pārvietās pa nosodījumu, pēc tam jau tur aizgāja tā ķēdīte, ja, ka tur jau bija, no, tad jau tur bija jau līdz vilšanām, un tad jau tur bija pašnāvības domas, un beigās arī tas tika realizēts. Tas to parāda, jo kāpēc arī svarīgi tieši pie šī punkta, tāpēc, ka Dievs ļoti nopietni skatās, nu, teiksim tā, ko mēs gribam šo svēto vakarēdienu panākt, jo svētais vakarēdienas cilvēks, kas cīnīsies, jā, varbūt viņam nesanāks, jā, bet viņam būs uzlabojumi, un svētais vakarēdienas ir arī tas, kas palīdzēs viņam turpmākajā cīnā, jo būtībā būtu jābūt tā arī pēc garīgo tēva pieredzi, ka šis svētais vakarēdienas ienes ļoti dziļu mieru. Nu tā, nu, teiksim tā, jo tas ir tāds, nu, iedomāties, jūs uzņemat Kristus miesu un asins, un tas ir spēks, jā. Tātad tas nozīmē, ja šis cilvēks to ir sajūts, tātad viss ir bijis kārtībā. Bet ir cilvēki, kuriem tas var ir nebūt, un kurus var apgriezties otrā, uz otru pusi, un tas otrais ir tāds, ka ir pavirša ticības dzīve, netiek vērsta cīņa pret iekāriem, Dievs uz to visu skatās, neko nenoslēps, kā teiks Bībelē, nekas nav apslēpts, kas netaps zināms, nekur tu kas skaties, nekur tu neizspruks. Te ir arī tas, kā var šis svētais vakarēdienas pavērsties. Tad, nu, vieglākie varianti, tas var būt, nu, tās var būt kaut kādas nepatikšanas, jā, saistībā ar dzīvokli, ar privāto dzīvi, jā, tas būtu tāds sīko. Pēc tam tālāk, jā, tas var būt slimības veidā. Man pazīstums viens ticīgais. Un viņam bija tā, ka ļoti iespējams, kad bija necielīgi vesta ticības dzīve vai pavieša, un viņam sāka, nu, vienā dienā ar vēderu bija problēmas. Es nezinu, kas tā bija, bet dizentērība vai uz sliktu vēderu izēt, tur šķidrums nāca ārā, un bez tam metās augoļi. Tikā visu laiku viņam nebija augoļi, tagad pēkšņi metās kaut kādu augoļi, un jāskrien pie ķirurga, un jāgrājas ārā. Kas arī, nu, pašziniet, jā, auguru. Ja viņš jau ir ielaists, tad tur ir, nu, jātais tas griezums. Protams, tur tiek iešpricēts tenī lietā, un tad viņš, nu, tiek griezts, un tas ir slimība, jā. Nu, protams, tas vēl var būt kaut kāda cita veida slimības. Nu, smagākā, iespējams, formā. Tad varbūt ciešās, jā, kaut kāds, nu, un pats traģiskākais, kas var notikt ar tā cilvēku, tas, nu, var arī cilvēks nomirt. Lūk tādu nopietnību, lūk tāds man šis vārds būts, un tāpēc es šie pieci punkti, jā, ieteiktu ikvienam aizdomāties, jā, ar kādām sirdīm, ar kādiem nodomēm es pieņemu šo svēto vakarēdienu, un es ieteiktu arī nesteigties. Bet, ir viens bet, arī otra galējība arī nav tā, ka tagad, to arī garīgie tēvi, viņi saka, ka
Nevajag arī būt tajā otrā galībā, es esmu tagad rītīgais grēcinieks, es to neesmu pelnījis un saprotiet, tā ir tā otra galība, jo šis svētais vakarēdienis, viņš jau var tam cilvēkam, kurš cīnās, bet viņš krīt un klūp, viņš var palīdzēt, saprotiet, šajā cīņā. Tas nav tā, ka tagad, vai kas tagad būs, vai es nomiršu, nē, tā ir tā otra galība, jo tas ir tas, ko arī ienaidnieks centīsies, viņš arī, jo viņam reāli ir bailos vērtā vakarēdien, jā. Tāpēc viņš arī centīsies pienest to otru galību, jā, ka pirmais ir tas, ka tu pavieši izturēsies, bet otrs, ka viņš teiks, nē, tu to neesi pelnījis, nekādā ziņā nepieņem. Bet nobeigumā pateikšu vienu lietu, ko noteikti vajadzētu, kuriem cilvēkiem noteikti nekādā gadījumā nedrīkst pieņemt svētku vakarēdienu. Tie ir tiem, kuri nav salieguši mieru. Jo Dievs ir par mieru, par mīlestību savā starpā, par piedošanu. Ja tev, ja tu tanī dienā, pirms svētā vakarēdienā, esi ar kādu sastrīdējies vai esi konfliktā, un nevis izlīdzis, es ieteiktu to nedarīt. Tiklīdz tu neesi izlīdzis ar šo cilvēku, nemaz neķeries klāt svētā vakarēdienā. Tas jums vēl pārdomām un turpiniet ticības dzīvi, jo viņi ir aizraujoši un lai jums izdodās tiešām, es no sirds, es to novēlu, jo Dievs ir labs. Amen.